Re! Viss ēters ir te! Jāzepa Vītola Latvijas mūzikas akadēmijā valda svētku noskaņa, jo tieši šovakar tiek svinēta 103. Dzimšanas diena un svētku koncertā godināta mūzikas akadēmijas un LMT gada balvas laureāti. Viens no viņiem, gada mācības spēks, ir profesors Andris Vecumnieks. Šis gads bija atkal pēc diviem tukšajiem attālinātajiem gadiem bija beidzot, kad varēja nodarboties ar mākslu tā, kā ir jānodarbojas klātienē. Kas ir tas, kas jūs paši interesē mūzikā, tad, kad jūs radat? Mani mūzikā interesē tas, ka viss, ko es daru, gan tā ir kompozīcija, gan muzikoloģija, gan diriģēšana, principā tas ir viens kaut kāds absolūti vienots organisms. Un šīs radošās idejas pārceļo no vienas profesijas, teiksim, šķautnes uz citām profesijas šķausnēm. Un tad, kad tas viss savienojas kopā, tad arī rodas lūk šīs te idejas, kuras es mēģinu realizēt. Svētku koncertā atklāsies Andra Vecumnieka daudzpusība, arī kā komponistam un diriģentam. Es vispār nekad neķeros klāt nevienam skaņdarbam, kamēr es viņu nezinu no pirmās līdz pēdējai notī. Un tāpat arī es neķeros klāt pie diriģēšanas, ja es neesmu šo skaņdarbu, teiksim, iepazinis un izjutis no sākuma līdz pašām beigām. Tad tikai tad es varu citu autoru idejas realizēt caur savām interpretācijas idejām. Profesors Vecumnieks tiešām ir izcils pedagogs. Tāda ideju bagātība, ka faktiski tiešām, kā arī nesen izteicās intervijā vēl viens viņa students Ainārs Rubiķis, ka, teiksim, stundās tā iespēju dažādību, ko viņš piedāvā, kā risināt konkrētu muzikālu problēmu, ir tiešām nebeidzama. Tas process vienkārši ir ļoti intensīvs, enerģisks, piesātināts, vienmēr pozitīvi uzlādēts. Es teiktu, ka Vecumnieks ir tiešām pozitīvā ziņā vienkārši fenomens. Otrs Jāzepa Vītola Latvijas mūzikas akadēmijas un LMT gada balvas laureāts ir jaunais mūziķis, pianists Roberts Aleksandrs Flaits, kurš Latvijā ieradies no Amerikas Savienotajām valstīm, lai studētu maģistrantūrā klavieru katedrā. The New York Times Robertu dēvē par inovatīvu muzikālu domātāju, kurš pārsteidz un apžilbina ar hipnotizējošu un iespaidīgu izpildījumu. Man bija ļoti liela interese latviešu mūzikas kultūrā un arī latviešu mūzikā vispār. Un es domāju, kur būtu labāk nekā Latvijas mūzikas akadēmija, kur mācīties šo mūziku. Mana vislielākā interese ir laikmetīgā mūzika un arī sadarboties ar komponistiem un spēlēt mūziku, kas tagad dzīvo. Un sadarboties arī ar citiem māksliniekiem, dejotājiem, komponistiem, vizuālā māksliniekiem. Kā pianists es varu dzīvot daudzos kontekstos. Sveicot Mūzikas akadēmiju dzimšanas dienā, Aneta Lesīte, Oto Alts, Latvijas televīzija.